Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules galatiešiem, 5. nodaļas, kur pirmajā pantā apustuls Pāvils raksta tā. Brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Tad nu pastāviet tajā un neuzņemieties atkal pauslības jūgu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies par šodienas lozunga vārdiem, ar kuriem mēs drīkstam iesākt šo brīdi, kurā mēs atveramies Tavai klātbūtnei un mācamies Tevi slavēt un pielūgt, Tev pateikties un Tev arī uzticēt visas savas nastas. Tu mums atgādināji šajā dienā caur šiem vārdiem Tavu lielo dāvanu katram no mums, ka Tu esi sūtījis pasaulē Kristu, lai Viņš mūs darītu brīvus. Brīvus tādā nozīmē, ka mēs vairs neesam vergi, kuriem ir jānopelna vai kaut kādā citādā veidā jāsastrādā. Tas, ka mēs drīkstam būt, tas, ka Tava žēlastība un piedošana mums būtu iespējama un pieejama. Bet tā vietā Tu mūs no vergiem esi padarījis par saviem bērniem. Tu esi mūs izvedis pavisam citādā dzīves un pasaules izjūtā, kurā mēs patiešām saprotam, ka dzīvojam un Bāda burtiskā nozīmē pārtiekam no Tavas mīlestības, no Tavas laipnības un dāsnuma, no visa tā, kā dēļ Tu mūs uzlūko un sauc par saviem bērniem un ļauj Tevi uzrunāt par Tēvu. Jā, kungs, vergs dzīvo bailēs un smagās nastās. Vergs vienmēr baidās no tā, ka saimnieks varētu nākt un kaut ko ieraudzīt, tāpēc vergs labprāt dzīvo tur, kur... Saimnieks viņu neredz, kaut kur tādā drošā attālumā, jo viņam ir bail, ka nāks un piestādīs rēķinu un atprasīs nepadarīto. Bet bērns baidās savu vecāku, vai tā būtu mamma vai tētis, pazaudēt. Bērns baidās, ka tas, ko viņš mīl un kas ir tik svarīgs, varētu kaut kur aiziet. Bērns grib būt tūmā. To nozīmē būt atsvabinātam. Tā nav brīvība tam, lai mēs darītu jebko un beigu beigās izpostītu savu un citu cilvēku dzīves. Tā brīvība ir tieši tajā, ka mēs drīkstam būt Tavā priekšā, ka mēs drīkstam apzināties Tevi kā savu debesu Tēvu, ka mēs drīkstam paļauties, uzticēties, ka tieši tā tas arī ir, ka mēs stāvam Tavā priekšā nevis savu darbu un nopelnu, nevis bauslības pildīšanas dēļ, bet Tavas piedošanas, Tavas laipnības, Tavas mīlestības dēļ. Mīļais Dievs, ja mēs vien varētu tā pa īstam šai lietai noticēt un uzticēties, mēs katrs iemantotu ļoti stabilu pamatu zem kājām, ļoti drošu un mierīgu sirdi, lielu dziļu iekšēju prieku un skaidrību. Tāpēc, kungs, mēs pateicamies par tām reizēm, kad mēs esam varējuši tā sajusties, ka Tu esi kopā ar mums un mēs ar Tevi, ka Tu mūs pieņem un mīli, un uztur. Mēs pateicamies Tev, kungs, par to, ka Tu esi ar mums, arī tad, ja mēs to nejūtam, arī tad, ja mūsu sirdes un domas ir pievērstas kaut kam citam. Bet mēs arī lūdzam, kungs, ka mēs varētu, sekojot šiem lozunga vārdiem, šajā brīvībā, šajā ticībā tad arī palikt. Neļauties atkal bailēm, neļauties atkal aizmirst to dāvanu, ko Tu esi mums devis, un atkal mēģināt visu nopelnīt, bet vienmēr pašiem sev un arī citiem mums līdzās atgādināt, kā attiecības ar Tevi ir balstītas uzticībā, tajā, ka mēs pieņemam Tavu dāvanu, kuru Tu mums esi pasniedzis. Mīļais Dievs, arī šovakar mēs Tavā priekšā liekam visus mums svarīgos un tuvos cilvēkus un notikumus, nākotni un pagātni. Tu zini, kas ir tas, par ko mums vajadzētu lūgt, dažkārt tas nebūtu nav tas, par ko mēs lūdzam. Mēs lūdzam atgādini tad tādos brīžos mums un ļauj mums nojaust, kas ir tas, par ko mums būtu ar Tevi jārunā. Bet Tu arī zini, kas mums ir vajadzīgs, labāk nekā mēs paši. Tāpēc arī šajā ziņā māci mums uzticēties, nebaidīties, saprast, ka ne jau no mūsu lūkšanas precizitātes vai skaistiem vārdiem viss ir atkarīgs,
bet no tā, ka tu gribi mums palīdzēt. Un ja mēs lūdzam, tad arī notiek tas, kas nevarētu notikt bez lūgšanas, bet kas var notikt, ja esam lūguši. Tāpēc, kungs, dod, ka mēs neesam bailēs, neesam tādi, kuri nezinām, vai tu mūs dzirdi, bet gluži otrādi, ka varam tevi lūgt ar lielu paļāvību, ar lielu iekšēju mieru. Kungs uzlūko šo pasauli, mūsu zemi, uzlūko mūsu ģimenes un mūsu tuvākos cilvēkus, uzlūko visus, kuriem šobrīd ir kādas īpašas bēdas un sāpes, esi kopā ar mums, dod mums sava gara vadību un gudrību. Šai naktī lūdzamies pēc pasargāšanas, pēc atspirkšanas, miera un svētības jaunai dienai. Bet, kungs, pār visām lietām, dod, ka to brīvību, ko Kristus mums ir devis, mēs nosargājam un tajā dzīvojam un staigājam katru savu mūždienu. Pieņem mūs un vadi mūs. Bet pār visām lietām mēs tevi lūdzam tā, kā tavs dēls mums to ir mācījis, un kā viņš pats mūsos tevi turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.